Labs rīts visiem kosmosa ziņu klausītājiem un rīta kafijas baudītājiem. Šodien mēnesis ir ūdensvīrā, un tas nozīmē, ka kosmos aicina domāt ārpus rāmjiem, eksperimentēt un darīt lietas savādāk nekā parasti. Šī ir viena no tām dienām, kad idejas dzims ātrāk nekā mēs spēsim tās pierakstīt, tāpēc turam blociņus vai telefonus pa rokai. Vēl ļoti aktīvi darbosies komunikācijas un sadarbības aspekti, veiksies gan konstruktīvas sarunas, gan jaunu pieeju meklēšana. Parādīsies iespējas panākt līdzsvaru attiecībās, bet labāk neuzņemties pārāk daudz un nepieļaut to, ka kāds mūs ievilina ilūzijās vai kādu citu cilvēku drāmās. Bet, ja jūti, ka šodienas laikā kāds process bremzējas, apstājies un pārliecini sevi pārbaudīt faktus no cita skatu punkta, jo iespējams tieši tad varēs atrast risinājumu. Bet šodienas jubilāri ir lauvas, kuras ne tikai mirdz, bet arī pārsteidz ar savu oriģinalitāti. Viņiem piemīt līdera gars un vēlme atstāt savu nospiedumu pasaulē. Tie ir cilvēki ar uzņēmēju domāšanu, kas zina, ko grib un nebaidās iet uz saviem mērķiem ar pilnu jaudu. Viņi ir tie, kas spēj pārvērst savas idejas naudā vai vismaz ļoti pārliecinošos plānos. Vienīgais, ko vēlams būtu iemācīties dzīves laikā, ir līdzsvarot savas ambīcijas ar pilnvērtīgu atpūtu, lai nepārgurtu no mūžīgā skrējiena. Sveicam šīs dienas gaviļniekus, jo svētki ir jāsvin. Lai tava kosmosa kafija un visa piektdiena garšo pēc zvaigznēm, bet virs galvas mūžīgs piena ceļš.